maksimāli dažādiem leņķiem, piedāvājot ļoti lielu klāstu dažādām aktivitātēm. Tās būs gan interaktīvas instalācijas, gan video instalācijas, gan nelielas izstādes tieši tajā zivju paviljonā vidē. Mēs izmantosim arī zivju letes. Būs iespēja izgaršot dzintara āderes valstu, dzintara ceļa, senā dzintara ceļa valstu virtuves nelielā tādā degustācijas stendā, kurā darbosies brīnišķīgs pavārs, paviers. Tāda būs mums informatīvie stendi, kuros vairāk muzeji reprezentēs savas dzintara āderes tematiskās līnijas 2014. Gada aktivitātes. Un būs arī flashmobi, un būs arī noslēgumā, tas viss vainagosies ar tādu skaistu muzikālu priekšnesu un kora, kamēr izpildījumā. Paldies! Paldies, gaidam jūs! Jā.